Re, viss ēters ir te! Dertī Dīl teātro dramaturģijas minifestivālu rīko, lai iepazīstinātu latviešu skatītājus ar Igaunijā tapušām latviešu režisoru izrādēm, kā arī igauņu dramaturgu jaunākajām lugām Latvijas režisoru iestudējumos. Festivālu atklāja režisora Valtera Sīļa iestudējuma Man bija brālēns pirmizrāde. Lugas centrā dramaturģis Rasas Bugavičūtes pēcis paties stāsts par attiecībām ar savu brālēnu, kurš bija Kauņas mafijas gangsters. Viņi kopā uzauga, bet brālēnu 27 gadu vecumā nošāva. Stāsta notikumi atspoguļo vēl topošās dramaturģis un viņa brālēnu pieaugšanu 21. Gadsimta sākuma notikumu fonā. Režisors šo darbu dēvē par lekciju izrādi ar dramatiskām ainām un uzsver, ka darbs ir par cilvēkiem, kurus mēs mīlam. Tas ir tādas attiecības, kuras var arī nu, mēs daudz varam apskaust. Nu, kad, nevienmēr mums starp radiniekiem mēs atrodam tik atšķirīgus, bet tomēr domu biedrus. Izrāde ir tehniski sarežģīta. Aktieri ar video attēlu palīdzību rada notikumu scenogrāfiju, kas savukārt skatītājiem liek justies kā kinoseansā. Aktieru šķietam attālinātais dialogs kļuva iespējams pateicoties daudzu stundu filmēšanas horeogrāfijas mēģinājumiem. Viņi spēlē kopā, bet nekad viņiem nav iespēja vairs ieskatīties acīs. Viņiem vairs nav iespēja būt kopā. Tas, un tādēļ tas ir kā sapnis, kā filma. Filmas ir kā sapņi. Teatrs ir drusku reālāks. Iestudējumā galvenos varoņus atveido aktieri no Igaunijas un izrādi ir igauņu valodā ar subtitriem latviešu valodā. Man ļoti, ļoti patika. Gan režisoriski, gan dramaturģiski, gan aktieriski, un man tā bieži negadās. Ļoti vienkāršā, bet neprastā veidā šo stāstu padarīja prākārtīgi spēcīgi iedarbīgu. Es būtu gribējis, lai nebūtu jālasa. Šo izrādu latviešu skatītājiem tuvākajā laikā diemžēl vairs nebūs iespējams redzēt. Bet minifestivāla programmas ietvaros šodien un rīt būs skatāms Ilmāra Seņkova iestudējums Divas garāžas. Līga Gaigala un Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.